Nu, kamēr lozenģa dziest, laikam jau būs izcepusies. Jāiziet ārā uzpīpēt, noteikti izbaisiet redzēt, kā lai pilsēta izskatās. Nekad neticēsiet. Lētākās cigaretes. Palmol. Kāda palanka. Kruči maksā 9,70 € garākas cigaretes. Tās pašas lētākās. Paciņa sarkociņa 25 €. Tā es vispār pīpēju iekšā dzīvokli ir te pat virtuvē. Bet iziesim pasauli paskatīties, ne? Noteikti gribēsiet redzēt. Lejā gan tieši nerunāšu. Šodien visi padomās, ka es esmu bišķī kuku. Ir īpaša latviešu valoda. Velospēdu tur lejā pie durvīm, kur katru rītu braucu uz darbu, kur šitais baltais. Vienmēr durvis tur tas. Veikals te pa centra tāds ir. Mazpilsētas centriņš nekā īpaši jau te nav tāpēc galvenā iela un tas arī viss. Labi, uzpīpēšu, tiksimies vēlāk.